Bet gan ienākot, gan izejot pa satversmes tiesas durvīm, šodien savu statusu nav mainījis tiesas priekšsēdētājs Gunārs Kūtris. Drīz beigsies viņa otrais vadības termiņš, taču satversmes tiesas tiesneši šodien vienbalsīgi lēma, ka Kūtrim arī turpmāk jāuztic šīs tiesas vadības groži. Vairāk stāst Lienbaris Sermule. Gunārs Kūtris satversmes tiesas galvenajā krēslā sēdējis jau divus termiņus pēc kārtas – sešus gadus. 31. Janvārī beidzas otrais trīsgadu termiņš, tāpēc tiesas tiesnešiem šodien vajadzēja sanākt, lai lēmtu par nākamo vadītāju. Sākam satversmes tiesas sēdi. Kandidāti tiesnešiem jāizvirza no sava vidus. Gunārs Kūtris bija vienīgais, kura vārdu nosauca pārējie kolēģi. Gunārs Kūtris ir šobrīd jau tiesas priekšsēdētājs. Kolēģu vidū viņš ir guvis ļoti lielu, kā teikt, atsaucību un cieņu. Un es neredzu nekādu nepieciešamību, kāpēc mums būtu jāmaina. Cilvēks, kurš godprātīgi un ar cieņu pilnu attieksmi izpildi šo pienākumu. Kūtris satversmes tiesu līdz šim vadījis bez būtiskiem klupieniem. Jautājums gan raisīja viņa publiskie izteikumi decembrī par atbalstu eiro referendumam. Tā kā šis jautājums varbūt arī satversmes tiesas kompetencē, radās jautājums, cik lielā mērā satversmes tiesas tiesnesis drīkst paust savu personisko viedokli un kā tas var ietekmēt procesu attīstību. Taču acīm redzot, kolēģi vidū tās nebija iemesls, lai apšaubītu viņa tiesības atrasties augstajā amatā. Visi seši biļeteni liecināja, ka atbalsts ir vienprātīgs. Mēs neesam ieviesuši tādas tradīcijas, ka pirms amatu vēlēšanām tiesā tiek saskaņot kaut kādu viedokļu vai veidotas kaut kādas koalīcijas par vai pret. Vienīgi ir cerības kolēģiem, klusa cerības kolēģiem. Kaut gan, es domāju, ja mani nevirzītu, tad man tādas pārdomas savas jau bija, ko es labprāt no kolēģiem būtu redzējis priekšsēdētāja amatā. Bet lai tas paliek mans noslēpums nākamajam periodam. Nākamās vēlēšanas gan pienāks drīzāk nekā līdz šim, jo šoreiz Kūtris priekšsēdētāja amatā nevarēs atrasties visus trīs gadus. Jau nākamgad februārī beidzas viņa tiesneša pilnvaru termiņš, un līdz ar to ātrāk būs jāmeklē arī jauns priekšsēdētājs. Runājot par pašas tiesas darbu, Kūtris norādīja, ka līdz ar priekšsēdētāja vēlēšanām tas būtiski nemainās, jo lietas satversmes tiesa neierosina pēc pašu iniciatīvas, bet gan atkarībā no iesniegumiem. Un tiesas vadītāja uzdevums ir vienīgi raudzīties, lai tās laicīgi tiktu izskatītas. Lienbaris Sermule, Edgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.